Šodien patiešām visas dienas garumā dažādos kanālos varēja sekot līdz tam, kā ekspertu paneļos tiek analizēts patiešām, ko tad demokrāti neizdarīja vai izdarīja nepareizi. Nu, lielā mērā tas konsensus ir par lielo dzīves dārdzību vienkāršajiem amerikāņiem, bet Varguļkungs, nu kā jūs teikt, vai ir pamats teikt, ka Harrisa un viņas kampaņa tieši šajā kontekstā kaut ko neizdarīja vai izdarīja nepareizi, vai arī pašā pamatā viņas virzīšana jau bija problēma, ņemot vērā, ka nu, iedzīvotāji viņa asociē ar esošo administrāciju, kurā viņa strādāja un kuras laikā tad arī šī dzīves dārdzība bija. Es gribētu sākt ar citātu. James Carville 1992. Gadā uzsākot Billa Clintona kampaņu teica, tā ir ekonomika, muļķi, it's economy, stupid. Proti uzsvars uz to, uz ko lika arī Donalds Trumps no pirmās dienas, ir proti ekonomika. Un inflācija, naftas, gāzes cenu pieaugums, bezdarba līmeņa pieaugums ir bijuši galvenie sabiedrotie Donaldu Trumpu un viņa kampaņā. Tas, ko mēs novērojam, tas, kas arī ir iznācis ārā no exit poliem, piemēram, NBC News exit poll dati, kur viņi ņēma un gāja skatīties republikāņu štatos, kāpēc viņi ir izvēlējušies Donaldu Trumpu, tur absolūti dominē ekonomika un cenu pieaugums, 4% ārpolitika. Mēs šeit daudz un pamatot sagaidam no ASV lielāku līderību ārpolitikā, bet tā nav absolūta prioritāte. Atbildot uz jūsu jautājumu, Kamals Harrises, protams, ka kampaņa bija izaicinājuma. Viņa sāka pirms 3 mēnešiem un viņa sāka no pozīcijām kā viena no visnepopulārākajām viceprezidentēm ASV vēsturē. Līdz ar to, ka viņa spēja pietuvoties jau tik tuvu, viņš šita, ka tas ir daudz tuvāk nekā rezultāti rāda, tas bija kaut kur sekmīgumu pamats. Berziņas kundze, jūs redzat, ka tomēr no tām pozīcijām, kādās Kamala Harrisa sāka, pie citas kampaņas viņa būtu varējusi izraut to uzvaru? Ir grūti pateikt, vai konkrēti arī šī kandidāta būtu varējusi uzvarēt šajā kampaņā, pat ja būtu bijuši ne tikai 3 mēneši viņai laiks, bet gads vai pusotrs. Problēma ir pirmkārt tā, ka viceprezidentei ir ļoti grūti atšķirt viņas politiku no esošās. Un arī ņemot vērā, cik ļoti sašķelta ir Amerikas sabiedrība, viņas kampaņai bija galvenais mērķis tas, ka viņa nav Trumps un nepārstāv to politiku, ko Trumps pārstāv. Bet parādīt vienotu vīziju par to, ko Kamala Harris liktu galdā un ko tas kā tas atšķirtos no tā, ko Bidens tad šim ir darījis, to viņa nespēja. Protams, bija problēma arī tāda, ņemot, lai kaut ko pārmainītu, ir jāsaka, nu, ir iespējams jāpaino vienu sabiedrības daļu, nevis citu. Un kas būtu vistīkamākais risinājums visiem, ir grūtāk sniegt un pasniegt un pierunāt. Piemēram, no Trumpa puses parādīt ar pirkstu to, ka demokrāti visu kaut ko ir salaiduši greizi, ka ir dzīves dārdzība, ir imigrantu jautājumi, kuru samikno tautu, to pasniegt un bez nepieciešamības arī izskaidrot, kā to atrisināt, tas arī ir bieži populārāk arī daudziem balsotājiem.